Re, viss ēters ir te! Rokopera Mauglis atgriezīsies pie skatītājiem jau šajā nedēļā. Tāds ar vilkiem godalgots iestudējums, saņēmis dažādas apbalvojumus arī dzen. Un bijis pēc lielas pauzes pandēmijas laikā iepauzēts. Un tagad būs veselos trijos konceptos jau šonedēļ. Gan brīvdabas estrādēs, gan arī iekštelpās. Jā, pavisam drīz jau plānoti koncerti Jelgavā, Rojā un Liepājā. Bet šorīt... Jūs jau droši vien sajūtat, ka mums atmosfēra ir mainījusies, neliela ieskaņa, lai jūs saprastu. Mauglis ar draugiem, īsāk sakot. Jā, kāda ir Maugļa pasaule un Mauglis ar draugiem tiešām arī studijā. Juris Vīzbulis, Kālis Tols un daudz Zintariņš. Mazu Vilcēnu. Jā. Vilcēnu Zintariņš. Labs rīts. Labrīt. Stāsts tiešām ir par atgriešanos un dubultā. Viena lieta, ka tiešām ilgu laiku nevarēja nostikt iestudējums, un Mārtiņš Brauns pats vēl piedalījās šajā iestudējumā, kad tas iepriekšējo reizi notika 21. Gadā. Kā jūs izjūstat šos procesus? Nu, tagad atkal esat atpakaļ pie skatītājiem, tad sajūt, cik ilgs laiks ir pagājis jau? Mēneši, gadi jau varbūt sajūtāt. Nu, ir tāda sajūta, ka pagājis tiešām ļoti ilgs laiks. Tas Mauglis un Akela un pārējie varoņi ir gulējuši tādā garā ziemas miegā. Un faktiski mēs sagaidām tādu īsto tikšanos ar skatītājiem, tādu pirmo lielo tikšanos, pirmās trīs lielās faktiski, jo tā izrāda, kas bija toreiz pirms cik jau... Pirms pusotra gada, tas bija jau tādā Covid ēnā, un pēc tās izrādes, ko mēs nofilmējām, arī faktiski mēs visi devāmies šajā ziemas miegā, tā teikt, un tagad ir tas brīdis, ka mēs... Es domāju, ka ir ļoti vēsturiski tas, ka mums Mārtiņš Brauns ir devis savu svētību šim projektam, un patiešām viņš bija šajā izrādē, tāpēc... Tā ir vēsturiska izrāde, un mēs esam daļa no tās, tā kā, un arī to vēlamies nodot skatītājiem, jo mūzika ir ģeniāla. Šī Mārtiņa, tieši gribēju teikt, jā, Mārtiņa Brauna mūzikas enerģētika un tas piesātinājums. Vai kaut ko atceraties arī no iepriekšējā, no senā iestudējuma, varbūt no tālām bērnības atmiņām, ka tas vēl bija oriģinālajā variantā tapis? Nu, es tajā laikā biju tāds pavisam maziņš vēl, un vai arī vēl nebija dzimis, bet mēs, protams, skatījāmies ierakstu, un ar mums būs arī Mauglis no pirmā iestudējuma, Igors Siliņš aktieris. Viņš arī joprojām no alas vēro šo visu un arī iesaistās. Tā kā arī vēlos papildināt, ka mums ir brīnišķīgs aktieru ansamblis, un katrs ir ar pilnīgu, simtprocentīgu lielu atdevi šajā darbā, un visu to muzikālo materiālu esam apguvuši, un tāpat dejotāji brīnišķīgi strādā uz skatuves, un izrāde ir koša, krāsaina, un tas varbūt, kas bija digitālajā vidē, tā ir, mēs zinām, ir viena cita lieta, bet to enerģētiku sajust un to mūzikas spēku, kas ir Brauna tieši tajā mūzikā, ir uz vietas to vērts gan dzirdēt, gan arī redzēt. Pilnīgi citādi, un visām paudzēm. Pašlaik, gan mēs nevaram piedāvāt klātienē visiem būt, bet noteikti mūsu skatītājiem digitālā formātā rīt panorāmas ēteru starpniecību. Noteikti vēlamies to priekšgaršu arī piešķirt. Kas būs, varbūt ieskicējot tas priekšnosums, ko šorīt redzēsim, dzirdēsim? Nu, tas būs tāds vilku salidojums šobrīd šajā rītā Latvijas televīzijā, un dziesma saucās Medījums. Medījums, kur Akela māca Maugli un pārējos vilcēnus doties pakaļ tam trusim. Nekļūt par medījumu, mēs uz mazu brītiņu paiesim aliņā, bet tad atkal tiksim, es tev teiktu. Brāli nāk rīts, brāli nāk rīts, teci mums līdz. Au, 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 ausis lai dzird, nāsīs lai ož. Brāli, tu droši, brāli, tu droši, brāli, tu droši. Brāli nāk rīts, brāli nāk rīts, teci mums līdz. Medījums, medījums. Klusu, klusu, vēl klusāk, klusu, klusu, pavisam klusāk. Medījums.
brāli, tu droši, brāli, tu droši, čakne lai sit! Sovi lai koži, hiena smird, šakāli strīc. Au, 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 ausis lai dzird, tuvu jau rīts, tuvu jau rīts, teci mums līdz, teci mums līdz. Medījums, medījums, brīžīgais medījums. Medījums, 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 medījums.